Šajā vakarā mēs apstāsimies pie tēmas desmit mūsu dvēseles mocītāji, ko ar tiem darīt, ko iesākt ar šīm dvēseles mocībām. Un es tā ar smaidu to saku, tāpēc, ka droši vien tas ir centrālais jautājums, kas mūsos ir veidojies un nostiprinājies visa šī mūsu ļoti garā lekciju kursa, varētu pat tā sacīt laikā. Mēs esam runājuši par dažādiem aspektiem un, protams, garām ejot tik pa brīdim apstājušies pie šīs tēmas, ko tad mēs īsti varam iesākt ar to, ko mēs sevī pamanām, kā mums rīkoties. Vai jautāsim vēl savādāk, ko vispār nozīmētu kaut kāds ideālais vai vēlamais iekšējais stāvoklis, uz ko mums būtu jātiecās. Un šovakar es gribētu tātad par šo tēmu kaut kādas dažas pārdomas jums līdzdalīt un sākt tieši ar šo pēdējo jautājumu. Proti, tagad, kad mēs esam, es domāju, lielākā daļa no jums dzirdējuši klātienē vai varbūt interneta dziļumos un plašumos to, ko nozīmē šīs dažādās kaislības mūsos, kas tad ir tas, uz ko mums būtu jātiecās? Tas ir ļoti svarīgs jautājums, jo tieši atbildot vai meklējot atbildu šo jautājumu, mēs arī varam atrast kaut kādu priekšstatu par to, ko mēs varam ar sevi iesākt un darīt. Un es gribu jums atgādināt vienu tēzi, ko es pieminēju jau kaut kad pašā šīs sezonas sākumā. Un proti, ka ja mēs korekti saprotam to, ko tuksneša tēva mums mācīja par dvēseles kaislībām vai tieksmēm vai dziņām, un ja mēs dzirdam to, ko mēs esam šajās lekcijās kopīgi pārunājuši, tad mēs runājam šajā gadījumā par noteiktā mūsu dvēseles izpausmē. Par kaut kādiem tādiem aspektiem mūsos, kas ir konstanti un nemainīgi. Un tā ir pirmā lieta, ko es gribu jums sacīt, ka nav iedomājama pilnvērtīga cilvēka dzīve, ja visas šīs dziņas, par kurām mēs daudz esam runājuši, mūsos nedarbotos vai būtu izzudušas. Un šeit es nerunāju kaut ko ļoti modernu, arī īstenībā tie paši daudzkārt pieminētie kristīgie tuksneša tēvi mums māca līdzīgu lietu. Viņi to izsaka mazliet savādāk, viņi saka, tikai caur šiem dvēseles pārbaudījumiem, tikai cīnoties ar saviem dēmoniem, mēs garīgi augam un kļūstam nobrieduši. Mēs kļūstam par kristīgiem cilvēkiem un plašākā nozīmē vispār par normāliem, pilnvērtīgiem cilvēkiem. Un tā ir viena svarīga lieta, ko es gribu sacīt, ka īstenībā šis kristīgais sevis apzināšanās ceļš mums saka, ka mūsu personība un mūsu individualitāte var izveidoties un veidojas tikai šajā nemitīgajā spriegumā, ko mēs sevi nesam. Starp to, ko no mums sagaida vai prasa šīs mūsu dziņas, šie mūsu dvēseles mocītāji, kuri, starp citu, mūs moci tikai tad, ja mēs nemākam šīs enerģijas pareizā veidā ievirzīt. Tātad spriedzi starp to, ko šie impulsi mūsos, ko mēs sevī nesam no mums sagaida, un, protams, tam pretī mūsu gars, mūsu prāts, mūsu apziņa, kur mēs tad pieņemam kaut kādus lēmumus, reaģējot uz to, ko mēs sevī jūtam un kas mūsos notiek. Vēlreiz jums sacīšu, ja mūsos nebūtu šīs tad tieksmes, par kurām mēs daudz esam runājuši, mēs būtu kā dators, kas vienkārši rēķina kaut kādus vienādojumus, bet īstenībā cilvēks nav tāds. Cilvēks veidojās tieši tajā, ka viņā visu laiku ik pa brīdim aktivizējās kaut kādi spēki, viņā rodas kaut kādas vēlmes, sajūtas, emocijas, un tas dators, kas mums arī, protams, ir dots daudzajādā ziņā, viņš nemitīgi mēģina tagad tikt skaidrībā, ko ar to visu darīt. Un tieši caur to mācās, cieši caur to kļūst par pilnvērtīgu cilvēku. Tātad ir diezgan nožēlojama un traki, ja cilvēks ir pilnīgi un tikai kaislību varā un neko citu nepazīst, kā tikai to, ko viņa dziņas viņam liek. Tas ir diezgan traģisks stāvoklis, bet savā ziņā diezgan traģisks būtu arī stāvoklis, ja mēs sevī vairs neko nejust un būtu pilnīgi tā kā tāda taisna līnija, vai ne, kur darbojas tikai mūsu prāts un nekas cits vairs vairāk. Mēs varētu sacīt, ka tieši tāpēc mēs esam unikāli, tieši tāpēc mēs esam personības,
ka mēs katrs unikālā veidā izvēlamies atsaukties šiem mūsu dziņu pamudinājumiem. Un tas ir ļoti svarīgi, ko es vēlreiz gribu jums pasvītrot. Stāsts nav par to, kā tikt vaļā no šiem impulsiem. Stāsts kā reiz ir par to, kā atzīt to, ka visi šie impulsi ir labi, ja vien mēs ļaujam viņiem izpausties tādos veidos, kas nav destruktīvi mums vai kādam citam. Tas veids, kā mēs tiekam galā ar to uzdevumu, kas ir mūsu dvēsele. Paklausieties, mūsu dvēsele mums ir uzdevums, tā ir pasaule, ko mēs sevī nesam. Viņa mūs izaicina. Un tas veids, kā mēs uz to reaģējam un kā mēs atbildam, ir tas, kas mūs padara par cilvēkiem. Tātad nevis izdzēst šīs kaislības, nevis palikt tādam, kas neko nejūt, bet mācīties atrast savu veidu, kā ar to visu tikt galā, kā to visu darbināt. Un tāpēc šajā vakarā es gribu jums pastāstīt vēl vienu aspektu šajā stāstā par sevis iepazīšanu. Es to mazliet esmu līdz šim noklusējis, tāpēc, ka tas ir tāds mazliet jūtelīgs temats, un es varu dabūt sev diezgan daudzus tādus neizprotošus skatienus un ienaidniekus, ja kāds dzirdēs to, ko es jums tagad teikšu, bet nu, jūsu pašu labā es esmu gatavs upurēt lietas un par šo jautājumu parunāt. Proti, austrumu pasaulē, austrumu reliģiskajā vidē, kuru tādā izkropļotā veidā mēs rietumnieki te dažādās grāmatiņās un idejās sastopam, ir īstenībā atrodamas ļoti līdzīgas idejas. Jo, nu, saprotams, cilvēks visur ir vienāds, un mūsu tie pamatprincipi, pēc kā mēs esam būvēti, ir vienādi visur, kur vien cilvēks dzīvo šajā pasaulē. Bet šī austrumu gudrība ir izteikta vienkārši citā valodā. Un es šovakar gribu īsi uzmest vienu tiltu starp šīm divām valodām. Mēs līdz šim esam lietojuši vairāk vai mazāk kristīgo terminoloģiju, vai mazliet varbūt psiholoģisko un antropoloģisko terminoloģiju, sakot, ka mūsos ir dziņas, un šīs dziņas prasa mums pievērst uzmanību. Austrumi runā par to pašu lietu, un ja jūs gribat būt labā dialogā ar austrumiem, pat tiešām saprast to, kas dažkārt tādā primitīvā literatūrā ir diezgan liels muļķības par to sarakstīts, tad es aicinu jūs ieklausīties manā versijā. Proti, šajos hinduismu tekstos, mēs taču visi to zinām, ir rakstīts, ka cilvēkam līdzās viņa fiziskajam ķermenim, ir viņa garīgais, vai varētu sacīt arī dvēseliskais ķermenis, vai esat varbūt kādreiz dzirdējuši tulkojumu un apzīmējumu smalkais ķermenis, vai ne? Un šis smalkais ķermenis ļoti bieži tiek priekšstatīts, ka nu, viņš ir bez maz vai tāds pats kā mūsu fiziskais un apņem mūsu fizisko un caurviņu mūsu fizisko ķermeni, un tā ir kā tāda kopija vai ēna, ko mēs sevi nesam, bet ne par to ir šobrīd stāsts. Bet jūs zinat arī to, ka šajā austrumu valodā tiek runāts par to, ka šajā mūsu smalkajā, šajā mūsu dvēseles ķermenī esot vairāki tādi ļoti konkrēti, zīmīgi, no citiem atšķirami enerģijas centri. Es atdzirdēju šo, ne? Dažās ķermeņu vietās tur ir tādi enerģijas centri. Tas ir kā austrumu to izsaka. Un es gribētu, starp citu, jūs ļoti brīdināt, draugi. Es saku, ir tik daudz sarakstīts muļķības par šo tēmu, ka es saku, es riskēju ar to, kad es kādu aizvainoju, ka es vispār par to runāju kristīgā kontekstā. Bet es gribu, lai jūs saprotat, cik interesants ir šis koncepts, cik interesanta ideja. Proti, ka cilvēks ir ne tikai ķermenis, un jūs zināt, ķermenis sastāv no dažādiem orgāniem, kas katrs pilda savu funkciju, un tikai visi kopā, viņi veido ķermenisku veselumu. Ka tāpat tas ir ar mūsu dvēseli. Un es jūs aicinu mazlietiņi nu, atrauties no tās optikas, ka tie centri kaut kā ļoti fizikāli mūsos lokalizēt. Bet es gribu, lai jūs saprotat, ko austrumu gribēja pateikt. Viņi gribēja pateikt, mūsu dvēseli ir kā tāds dzīves organisms. Un tajā ir šie centri, kas darbojas, kas tā kā visu laiku pludina iekšā mūsos zinām enerģiju.
Viens atbild par seksuālo aspektu, cits atbild par mūsu drošības sajūtu, cits atbild par mūsu komunikāciju ar ārējo pasauli. Ja jūs uzmanīgi sekojāt līdz tam, ko mēs runājam šajās lekcijās, jūs varat savilkt tiešas paralēles. Tā ir īsta atslēga, jūs gribat tiešām austrumu saprast. Nelasiet muļķības, bet mēģiniet saprast, ko es jums saku. Mūsu dvēsele, mūsu emocionālā pasaule ir dzīva. Tā ir sastāvoša no dažādiem šiem centriem, tā kā tādiem orgāniem. Mūsu dvēsele ir drīzāk līdzīga dzīvam organismam nekā kaut kādam sastingušam kristālam, kaut kam ļoti viendabīgam. Un redziet, kāpēc es to jums stāstu. Tāpēc, ka šī austrumu metafora, tas, kā viņi runā par šīm lietām, var kādreiz ļoti palīdzēt mums, jo jūs zināt, ko viņi saka tālāk. Viņi saka, ka šie enerģijas centri mūsos var būt vai nu veselīgi, vai neveselīgi. Viņi var būt attīstīti vai neattīstīti. Enerģija var plūst brīvi tam cauri, vai viņi var tikt bloķēta. Un atkal, ja mēs neiedomājamies to nenormāli fizikāli, kas būtu pilnīgs pārpratums, tad mēs saprotam, ka te iet runa tieši par to, ka mēs varam būt dzīvi un laimīgi cilvēki tikai tad, ja visi šie mūsu dvēseles uzdevumi tiek risināti. Ja enerģija nekur nestrēkst. Ja katra šī Dieva dotā dvēseles daļa un aspekts saņem to, kas ir vajadzīgs. Un šī koncepcija ļoti interesanta, ja mēs padomājam, vai ne? Ka tāpat kā mēs atklājam sevī rokas, kājas un sirdi un pārējos orgānus un sajūtam, piemēram, ka man sāp sirds, un tad es zinu, ka tam ir zināms iemesls un es zinu, ko es varu to darīt, ka tieši tāpat tas var notikt ar manu dvēseli. Tikai dvēseli nav kaut kas viens vesels, viņi arī ir būvēti no dažādām lietām, un tur var sāpēt dažādi aspekti. Un garīgais ceļš ir stāsts par to, kā šīs enerģijas līdzsvarot. Tas ir kā austrumu to teikt. Tas stāsts ir par to, kādā veidā mēs varam dzīvot tā, ka tas viss darbojas vienotā veselumā un netraucē mums. Mēs varam īstenot savus garīgos uzdevumus. Vēlreiz es šo visu saku ne tāpēc, lai tagad jūs iedzītu kaut kādos dziļos ezotēros dziļumos, bet es vienkārši saku, ka visas lielās garīgās tradīcijas mums saka vienu un to pašu. Mūsu dvēsele ir uzdevums mums. Un garīgais ceļš ir stāsts par to, kā tu iepazīsti sevi un kā tu mācies lietot, mācies īstenot to, ko tu sevi nesi. Mācies dzīvot tādu dzīvi, kāda tev ir paredzēta. Dvēseli priekš mums ir liels noslēpums, kuru ir nepieciešams iepazīt un apgūt un mācīties saprast, kas viņai ir vajadzīgs. Vēlreiz kristīgais viedoklis ir tāds, mums ir miesa, dvēsele un gars. Un gars, kā mēs esam daudzreiz runājuši, ir tas, kur mēs apzināmies sevi, kur mēs redzam šo realitāti. Dvēsele ir visa šī mūsu emocionālā pasaule, izrādās viņa nav vienota, tur notiek visādas interesantas lietas, tas ir tāds dzīves organisms. Un tad ir, protams, mūsu fizikas ķermenis. Un tas viss ir cieši saistīts savā starpā. Līdz ar to es atgriežos pie tēzes, ko mēs esam pieminējuši, ka no kristīgā viedokļa, kristīgajā terminoloģijā izsakoties, šīs mūsu dvēseles kaislības, šie mūsu dvēseles spēki, ko Dievs mūsos ir radījis, Viņi kļūst par mūsu mocītājiem tikai tad, ja tie netiek īstā, veselīgā, labā, jā, Dievam tīkamā veidā apmierināti un īstenoti. Kaislības vai dvēseles mocības rodas no tā, ka kaut kas, ko Dievs mūsos ir radījis, nevar izpausties tā, kā tam vajadzētu būt. Un tad mums sāp. Tāpat kā mums sāp sirds un kādreiz ne tikai sāp, bet sāk streikot un mums krītās asinsspiediens un beigās mēs mirstam nost. Tāpat tas ir arī ar dvēseli, kurai var kāda lieta tā sāpēt. Un jūs zināt, tas ir tāpatās kā fiziskai ķermenī. Ja tev tur sāp kaut vai mazais pirkstiņš, tu ne par ko citu vairs nedomā. Vai viens zobs sāp un tu visa tava dzīve ir šis zobs. Tieši tāpat, tas ir ar mūsu dvēseli.
kaut kur tajā garīgajā ķermenī sāp. Kāds no centriem ir bloķēts. Nedabū to, kas viņam ir vajadzīgs. Tur kaut kas iet nepareizi un sāp. Kristieši teikt, mūs ir pārņēmusi kaislība, mūs moca dēmons. Austrumi teikt, vienkārši mūsu enerģētiskais centrs ir sačakarēts, es atvainojos. Viņam kaut kas nav kārtībā. Un tad, kad mēs šos dvēseles spēkus tātad kaut kādā primitīvā, šaurā veidā īstenojam vai neīstenojam, tad attiecīgi viņi pārņem mūsu pārējos dvēseles spēkus. Mēs ne par ko citu vairs nedomājam, viss organisms sāk streikot, viss sāk rotēt ap to, kas ir slims. Un līdz ar to mēs esam bloķēti, mēs nespējam pilnvērtīgi šajā pasaulē būt klātesoši. Un tāpēc, mīļie draugi, ja mēs runājam par to, ko var darīt ar šīm kaislībām, tad pati svarīgākā atziņa ir, ka šīs ziņas mums ir ļoti skaidri jāapzinās, bet pats galvenais jāatzīst un jāpieņem. Jāatzīst un jāpieņem, ka viņas tādas ir. Mēs, kristieši, sacītu, tie ir Dieva doti uzdevumi. Kurus mēs nedrīkstam un nevaram nerisināt. Un ja mēs to mēģinām proti nerisināt, un ja mēs neatsaucamies, un ja mēs neatrodam labu veidu, kā to darīt, tad visi mūsu labie palīgi un eņģeļi, kas rūpējas par to, lai mēs dzīvotu šajā pasaulē, lai mēs būtu pilnētīgi cilvēki, viņi kļūst par mūsu dēmoniem. Un viņi mūs moc. Atņem spēkus. Ja. Tikai tad, kad mēs apzināmies savas vajadzības un pieņemam tās, mēs iegūstam iespēju apzināti sākt, kā mēs teikt, strādāt ar to, lai ievirzītu šīs savas vajadzības veselīgā gultnē. Kā ķermenis ir vesels, tad, ja var normāli strādāt un pildīt visas savas funkcijas, un tad, kā jūs sacīju, viņš mums netraucē, tāpat tas ir arī ar dvēseli. Veselība nozīmē vien to, ka viss manī darbojas saskaņā ar saviem uzdevumiem. Spēki ir harmoniski, sakārtoti, ievirzīt uz pozitīvu mērķi, katram ir sava vieta, nekur nekas nav nosprostots. Jā. Arī mums, kā kristīgiem cilvēkiem, to ir ļoti svarīgi dzirdēt. Un es tāpēc pieminēšu augstuma metaforu, ka mums tas varbūt ir ļoti palīdzoši, jo tad mēs saprotam, par ko ir stāsts, ka te iet runa par kaut ko, kas ir nenovēršams mūsos vēlreiz. Jo ar tiem dēmoniem ir tāda sajūta, ka mēs viņus varam izdzīt. Vai ne? Uzliek rokas, slinkums pazūd. Čušs, nav. Uzliek otras rokas, vai es nekad nezinu, kas ir dusmas. Brīnišķīgi, vienkārši padzina. Tā tas neies cauri. Bet patiešām mēs varam ļoti daudz ko darīt, lai to visu līdzsvarot. Kā mēs varam to līdzsvarot? Un te man atkal gribas sacīt, ka neticiet visiem tiem, kas saka, es tavā vietā attīrīšu tev enerģetisko centru numur 3. Tas jums paņems naudu, bet centrs paliks tāds, kāds ir. Kāpēc? Tāpēc, ka lielākajā daļā gadījumā, ja mēs saprotam, par ko ir runa, tad tas būtu apmēram tas pats, kā ļauj es tavā vietā nedusmošos. Ļauj es tavā vietā nebūšu skaudīgs. Ļauj es tavā vietā atrisināšu tavas dzīves uzdevumus. Tas tik vienkārši nenotiek. Protams, ja cilvēks pats sevi noskaņo, ka tas ir noticis, tur daudz kas kustās. Bet esiet ļoti uzmanīgi. Jo, piemēram, Bībeles atbild uz to, ko mēs varam darīt ar šīm kaislībām, vai nekas ir mūsu šodienas temats, ir ļoti neinteresanti mūsdienu cilvēkam. Man ir pilnīgi nērti sacīt, cik neinteresanti ir tā Bībeles atbilde, ko mēs varam darīt, lai šis te mūsu iekšējais dvēseles lauks darbotos un lai mēs būtu veselīgi cilvēki. Ziniet, kas ir mums jādara? Ziniet, kas mums palīdz? Te ļoti palīdzoši. Ir tas, ko ebreji, vismaz tad es pateikšu, ebrejiski. Tas, ko ebreji sauc par mitzvot. Es tulkomu nozīmē baušļi. Baušļi. Dieva likumi. Dieva principi, kurus viņš mums ir iemācījis. Jo redziet, es gribu jums atkal sacīt vienu svarīgu lietu. Bībeles izpratnē bauslis nav abstrakta morāls norma. Mēs kādreiz kā cilvēki to tā daram, ka mēs tā to uztveram. Bet baušļi nav kaut kādas abstrakts morāls normas, kuras cenšas ignorēt un nerēķinās ar cilvēku dvēseles struktūru, kā to bieži mēdz darīt cilvēki ar savām
izveidotajām ētikas un morāles sistēmām, kas ir utopiskas un tāls no realitātes. Bet tas, kā paši ebreji saprata, ko Dievs mums ir devis, viņš mums ir devis praktisku gudrību. Kā ir iespējams būt cilvēkam un būt kopā ar citiem, vienlaikus nēsot sev un citiem par nastu? Mīļie draugi, es saku, tas ir pārāk vienkārši, vai ne? Gribējās kaut ko tādu ekstrēmāku. Bet īstenībā viss ir tiešām ļoti vienkārši. Tie centri darbojas tāpēc, ka viņi pilda zināmas uzdevumus. Tās kaislības mūsos liek mums pildīt zināmas uzdevumus. Un, ja mēs gribam zināt, kā to visjēdzīgāk darīt, tad kristīgā un judeokristīgā tradīcija mums saka, meklē rakstos, skaties, tur tev ir padomi un tur tev ir piemēri, kā tas ir iespējams. Jo, pieminēt manus vārdus, neviens Dieva bauslis, nevēršas pret mūsu dvēseli kā tādu, bet rāda šo praktisko gudrību, kā nonākt līdz līdzsvarotai dzīvei. Un tas ir tāpēc, ka, ja mēs rūpīgi ieskatāmies tajā, ko Bībele mums māca un saka, baušļi jau nenosaka to, kas mums dzīvē ir jādara tādā radošā nozīmē, piemēram, nu, ko mēs savā dzīvē gribam sasniegt. Ko mēs teiksim, kādu profesiju mēs nodarbosimies. Bet tas, ko baušļi dara, viņi nodrošina to, ka šī dvēseles spēka mūsos var korekti izpausties. Korekti izpausties. Un man liekas, ka tas ir viens no labākajiem veidiem, kā mūsdien cilvēks var pie šiem baušļiem tuvoties. Un, piemēram, šeit mūsu iesveicu mācībās, ko mans kolēģis Kaspars šobrīd vada, ļoti bieži tas ir cilvēkiem vislielākais pārsteigums, ka viņi atklāja, ka bauslis nav kaut kāda morāls norma, kas tev vienkārši tagad pasaka, tev ir jābūt kaut kam. Bet īstenībā tie ir principi. Ja tu saproti un pārdomā viņus, tu saproti, te ir viena fantastiska laba iespēja, kā es varu realizēt savas dzīves uzdevumus un vienlaikus to darīt līdzsvarotā veidā. Jo katrai lietai, ko mēs sevī nesam, ir labs pielietojums. Ir kaut kāda sava leģitīma dabiska izpausme. Un tāpēc viena no lielākajām gudrībām ir darīt to, ko Dievs mums ir sacījis. Un darīt to tieši tāpēc, lai mums neizturami negribētos to, ko viņš kādreiz ir aizliedzis. Un es apzinos, ka es esmu ļoti nepopulārs to sakot. Bet es jums saku, jūs enerģetiskos centrus jūs varat attīstīt tikai un vienīgi. Cev šo lietu. Jūs mācaties komunicēt ar cilvēkiem, jūs mācaties būt pastāvīgi, jūs mācaties šajā pasaulē paļauties uz Dievu. Tie visi ir tie principi, ko Bībele mums māca. Un viņš saka, šie principi tev palīdzēs. Uzticies mazliet viņiem. Viņi tev palīdzēs. Daudz vairāk nekā tu to domā. Bet, protams, redziet ar mūsu garīgo ķermeni, tā var teikt, atsaucoties vēlreiz uz austrumiem, ir tieši tāpat kā mūsu fizisko ķermeni. Ķermeņa veselībā ir vajadzīga laba barība, vajadzīga labi apstākļi, bet, protams, ir vajadzīgs arī nemitīgi vieglas izaicinājums, tāda, zinām, vingrināšanās, tāda norūdīšanās, ka tu tā pakusties un izkusties un darbini to, ko Dievs tev ir devis. Un te, mīļie draugi, ir mans skaidrojums, visiem tiem mūsdienu cilvēkam līdz galam nesaprotamajiem, varbūt tūkstnešu tēvu tekstiem, kas runā par šo askēzi, par šo sevis pārvarēšanu, par to, ka mēs pamanām to, kas mūsos notiek, un vienlaikus mēs neejam tam obligāti tūdaļ līdz. Jo viņi pareizi saprat, ka cilvēks, kurš vienmēr dara tikai to, ko viņam šobrīd gribās, kas viņam šobrīd patīk, tas beigu beigās garantēti nonāk kādā vietā, kur viņš nav gribējis būt. Tas ir interesanti. Ja jūs sakojāt līdz mūsu lekcijām, tur bija mazliet viņa paskaidrojums, kāpēc tas ir. Tāpēc, ka šie mūsu dvēseles spēki, viņi pilda noteiktas funkcijas, noteiktos apstākļos. Bet tanī brīdī, kad mēs dodam tam nekontrolētu varu pār sevi, un tas ir vienīgais, kas mūs interesē, tanī brīdī, pavisam noteikti mēs ejam līdzi kādam spēkam, kas mūs kaut kur ved, un bieži vien tas neved pretī tam, lai mēs būtu laimīgi,
bet tas vienkārši ved mūs pretī kaut kam pārspīlētam, kaut kam, kas ir šī spēka interesēs un kas ir viņa uzdevums. Mūsos ir šī enerģija. Šī enerģijas centra ražoja spēkus, kas mūs kustina, kas liek mums atcerēties par zināmām lietām, kas liek mums pievērst uzmanību kaut kam. Un mūsu gudrība ir tajā, kā šo enerģiju mācīties atpazīt un ievirzīt vēlamajā virzienā. Un tas, kas tur notiek, ir, ka mēs mācamies līdzsvaru starp to, ka no vienas puses mēs ierobežojam šo kaislību. Mēs neļaujam viņai kā sprādzienam pārņemt visus mūs. Bet tajā pašā laikā mēs dodam viņai iespēju un virzienu, kurā izpausties. Un šeit man gribētu sacīt, ka tas ir tieši tāpat, kā, piemēram, cilvēks rīkojās, kad viņš pēta šo pasauli. Ja? Iekšdedz dzinējs, viens no lielākajiem sasniegumiem, kas mums ir, braucam katrs savā mašīnā. Kas ir ideja? Visu laiku tur notiek sprādzieni. Bet normālos apstākļos sprādziens uzspridzina, viņš vienkārši iznīcina. Bet tagad tu viņu nokontrolē, tagad tu viņu ieliec noteiktā rāmī, tas sprādziens kalpo svarīgam uzdevumam. Un tas ir kā šie tūkstneši tēvi juta. Mums ir šīs enerģijas, mums ir jāmācās viņas atpazīt. Mums ir jāmācās viņas ierobežot, bet mums ir jāatcerās, ka mūsu mērķis ir nevis viņas izslēgt, bet atrast, kas tad ir tas veids, kā mēs varam viņas īstenot. Un to es gribu ļoti, ļoti jūs lūgt, draugi. Es ļoti, ļoti jūs lūdzu. Es vienkārši jūs lūdzu. Nemēģiniet savas kaislības vienkārši apēst. Vienkārši izdzēst. Jums vienkārši tas neizdosies un paldies Dievam. Bet otrkārt, jūs, ja jūs viņas izdzēsīsiet, tad būs pavisam traki. Jo tas nozīmē, ka kaut kas ļoti būtisks nenotiek. Meklējiet virzienu. Cilvēks pēta pasauli, viņš atklāja pasaules likumības, un tad viņš radoši piemeklē iespējas šo izpētīto spēku un īpašību un parādību pielietošanā. Un līdz ar to, priekš manis tā ir tāda skice tam, ko tad mēs varam iesākt. Mēs atgriežamies pie tā, ar ko mēs sākām. Šis ir sevis iepazīšanas vai sevis apzināšanās ceļš. Pirmais solis mēs apzināmies un izgaismojam to, kas sākumā liekas tik monstros, tik briesmīgs, tik nesaprotams. Kāpēc es sevi plosu? Kas īstenībā manī notiek? No kurienes šī enerģija? No kurienes šis spēks? Kas tas par dēmonu, kas man moc? Ieskaties tajā, saka kristīgā gudrība. Un tu sapratīsi, ka katrā šajā ēnainajā briesmonī, tavā mocītājā, Slēpjas Dieva radīts eņģelis, kurš ir sabozies par to, ka tik ilgi viņš nav uzklausīts, ka viņš tik ilgi nav dabūjis to, kas ir viņa uzdevums. Un beigās viņš ir sadumpojies un teicis, bet te es esmu, un tagad tu man klausīsi. Un tu darīsi to, ko es tev saku. Kā mēs varam līdz ar to šo ļaunumu sevi uzvarēt? Šīs svētdienas lasījums bija no Pāvila vēstules romiešiem, tur bija tāda skaista atbildi, ko mēs ik pa brīdim aizmirstam, tad, kad mēs to attiecinam uz sevi. Apostols Pāvils sacīja, uzvari ļauno ar ko? Ar labo. Uzvari ļaunumu ar labo. Nevis ļaunu ar ļaunu, bet ļaunu ar labu. Un neskāpēc mēs to attiecinam uz citiem cilvēkiem, mēs sakam, nu, tas nozīmē, ka ja tu redzi citus cilvēkus, ka kaut kas ir nepareizi, tad tev ar labu. Bet tieši tāpat es jums saku, jums ir jādara arī ar sevi. Nevis ar ļaunu, bet ar labu. Pieņemot realitāti, bet vienlaikus neesot pārāk pielaidīgam tam. Atzīstot, ka manī ir šie impulsi, un paldies Dievam, ka viņi tur ir, un katrs viņi pildi savas funkcijas, ir labi, ka es varu par tiem runāt, ir labi, ka es varu tos atzīt, man ir kauns tos atzīt, bet es to atzīstu, ir labi, ka es tos varu nosaukt vārdā. Tas vien jau man palīdz mazliet nomierināties un saprast, kas ar mani notiek. Bet tad, kad es esmu to pieņēmis, es sapratu, ka es neesmu pilnīgi šo impulsu varā.
Tas ir tas interesantais, draugi. Kamēr tu kaislību noliedz, viņa 100% tev kontrolē. Tad, kad tu viņu sāc atzīt, tad, kad tu viņu sāc nosaukt vārdā, tad, kad tu pasaki sev, ko es patiesībā gribu, cik varbūt primitīva ir šī enerģija sākotnē. Viņa ir ļoti vienkārša, viņa ir ļoti, ļoti skaidra. Un tas saprot, manī viņa ir. Un tagad jautājums, kā un ko es gribu ar viņu darīt. Tikai, protams, šeit ir no svara tas, ka mēs vispār gribam kaut kādā veidā to visu valdīt un ar to visu kaut ko darīt, jo man jāatzīst godīgi, ka ir, protams, cilvēki, kuri saka, jā, bet šīs sajūtas, šīs kaislības ir viss, kas manai dzīvē piešķir vispār tādu garšu un smaržu un jēgu, un tad jau es nebūšu cilvēks, ja es tagad visu tur sevi ar prātu kontrolēšu un tā tālāk. Bet es nesaku jums, ka jums ir jākontrolē viss, kas jūsos notiek. Bet es jums saku, godīgums pret sevi ir pirmais un galvenais solis, jo tas man ļauj meklēt atbildes, īstās atbildes. Un es to salīdzinātu ar uguni, līdzīgi kā tajā iekšdedzes dzinējā. Ja tu palēdi uguni klajā laukā, tur, kur ir zāle vai tur, kur ir mešs, mežā palēdi, tā ir absolūti postoša, milzīgi postoša spēks, kas iznīcina visu savā ceļā. Bet tagad tu šo uguni ieliec sev kamīnā, iekurini kamīnu, tad viņi dod siltumu un gaismu visiem, kas ir talpā. Un tas ir, kas ir askēzes uzdevums. Nevis izdzēst uguni, bet ielikt viņu kamīnā. Skaistā, noformētā, jaukā kamīnā. Un es esmu to pieredzējis pie sevis, diemžēl, un, protams, arī pie citiem, ka tad, kad mēs nemākam uguni ievietot kamīnā, tad viņi mūs pārņem visu cauri. Un tā gudrība ir atrast to kamīnu. Atrast to veidu, kā mēs varam nebūt šo impulsu vergi, kā mēs varam to svirzīt un veidot, atzīstot, ka tas mūsos notiek. Un vienlaiks, protams, pieturoties pie tā mērķa, ko Kristus mums ir rādījis un devis. Un te es nonāku beidzot pie tā, kā tas viss ir saistīts ar to, ko mēs daram šeit meditācijas vakaros. Jo atkal atgriezīsimies atpakaļ pie tā, kas tad meditācija ir. Meditācija, atceraties, mēs esam daudzreiz par to runājuši, ir cita starpā mācīšanās sevi pieņemt tādu, kāds es esmu. Un tā nav tikai, nu, jūs saprotat, nu, ko mēs esam visi dzirdējuši, tev jāmācās ir pieņemt sevi tā, kā tu tāds esi. Ja? Un mēs visi sakam, nu, protams, es sevi pieņemu. Bet tad, kad tu apsēdies, tad tu redzi savu, nu, jūs neredzat, labi. Es arī neredzu. Tu pamani savu dvēseles ķermeni. Kādas visādas lietas tur notiek? Kādas domas nāk prātā? Kādas sajūtas plūst? Kādas atmiņas? Kāda nākotnes plāna? Tas viss tur ir dzīves. Un tu sēdi un tu domā, no kurienes tas viss? Sajūta apmēram tāda pat kā sapnī, vai ne? Sapnis ir viens no brīnišķīgākajiem mirkļiem cilvēka dzīvē. Tu aizmiedz vai ne, un tev tur visu nakti trankā pa kaut kurien. Un tu domā, bāc, es tur visu nakti cīnos, mocos, mēģinu kaut kur tikt, bet kas tad to sapni rada? Mana dvēsele. Un visa mana apziņa tur ir tāds maziņš punktiņš, kas tur mēģina uzrāpties kaut kur vai kaut ko sasniegt. Mums dvēsele ir milzīgs spēks. Mēs sastopam. Un nekur citu, tāpēc tieši meditācijā mēs šīs smalkās lietas sākam sajust. Un mēs sākam, tas ir tas mērķis, kāpēc tā ir klusā meditācija. Ir citas meditācijas, kas saka, mēs tur aktivizējam lietas, mēs tur, teiksim, tur līdzsvarojam un tā. Bet klusā meditācija saka, a tu vispirms apsēties un višiņi vismaz pavēro, kas vispār notiek ar tevi. Un tāpēc es saku, tā ir mācīšanās pieņemt sevi tāds, kāds es esmu. Jo tas ir, ko metode pasaka. Saka šo vienu lūkšanas vārdu, vēro šo elpu, ļauj lietām notikt. Un notiek visādas dīvainas lietas. Un es mācos izturēt šos dažādos dvēseles stāvokļus. Par tiem pārāk neuztraukties. Un tad, kad es par tiem pārāk neuztraucos un es sāku viņus atpazīt, es varu iemācīties tos nevis apspiest. Teik, tā nav. Bet es mācos tos pieņemt un atlaist.
manī notiek lietas. Ir tā un tā, es jūtos tā un tā. Tā vienkārši ir. Bet es turpinu lūgt, es turpinu meditēt. Izrādās, es turpinu dzīvot, es turpinu pastāvēt. Un efekts ir tāds, ka tieši šajā klusumā esot, mēs pamazām spējam aizvien smalkāk, ātrāk un precīzāk pamanīt šo savu dvēseles mocītāju un palīgu eņģeļu un astaino eņģeļu kustības, darbības un izpausmes. Jūs varat lasīt par to, kā tuksneša tēvi to saka, viņi lūdz Dievu un tur nāk visādi. Labie nāk, protams, bet tie retāk neskapēc nāk. Bet nāk visi astainie. Traucē lūgt. Un tad, ko viņi dara, ir, viņi vienkārši turpina lūgt. Viņi turpina lūgt. Un tas viņus padara spējīgus sevi pazīt. Tas man ir. Un sākumā man tas biedē. Bet ar laiku tas man vairs nebiedē. Es zinām, man ir pierodu pie tā. Un es mācos saprast, ka aiz tā visa, aiz visa tās turbulences ir tas, ko visi meditētāji un meditācijas skolotāji saka, tur ir tas dziļais mieres, miera punkts. Manī ir kaut kāds miera punkts. Un šis mieres, tur, kur es saskaros ar savu garu, tas man atgādina, ka es neesmu šo dvēseles kustību vergs. Šī dvēsele man ir. Pateicoties tai, mana dzīve ir interesanta. Kādreiz ļoti grūta. Bet arī grūtības kādreiz ir ļoti interesantas. Jūs piekritīsiet. Man tā dvēsele ir. Viņa notiek. Bet es neesmu simtprocentīgi no viņas atkarīgs. Man ir šī garīgā daļa, kas to visu redz un pieredz un novēro. Šos visus dvēseles spēkus un kustības, kas spēj izturēt šīs lielās vētras. Un Kristus klātbūtnē mēs atrodam to punktu, kur mēs vienmēr esam drošībā un pasargāti. Redziet, šī senā gadu tūkstošiem senā gudrība ir prakse, kura mums māca iepazīt sevi un vienlaiks atlast to punktu, no kura mēs tajā vētrā sākam sazīmēt līnijas un saprast, ko mēs varētu ar to iesākt. Es tikai gribu sacīt, tas, protams, nenozīmē, ka viss ir ļoti vienkārši un viegli. Tas nenozīmē, ka kāds cilvēks varētu pasist sev uz plecu un sacīt, es esmu sakārtojis. Ir tādi cilvēki, kas ir sakārtojuši tur, es nezinu, ko tur visu savu. Kādreiz tie ir labi izskatās. Bet kristīgā viedoklī nav iespējams sasniegt pilnību. Kļūdas ir neizbēgamas. Un kristīgais skats saka, ka mūsu dzīve ir balstīta nevis tajā, ka mēs pilnīgi un perfekti dzīvojam. Un pilnīgi un perfekti mūsos viss ir kārtībā. Bet mūsu dzīve balstās Dieva, jā, pilnīgajā un perfektajā piedošanā. Tajā telpā, kas ir Dievs, kurā šis viss notiek. Mūsu dzīve nekad nebūs ideāla, viņa nekad nebūs pilnīga. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tas mūsu ideāls asociējās ar kaut kādiem standartiem. Bet vienīgais, kas ir perfekts un pilnīgs, ir Dieva piedošana. Tas ir tā kā koks. Viņš aug. Viņš nekad nav perfekts. No citas skatu punktu viņš vienmēr ir perfekts. Jo viņš ir tāds, kāds viņš ir. No citas skatu punktu viņam vienmēr būs kaut kas īpatnējs, viņam vienmēr būs kaut kāda asimetrija, viņam vienmēr nebūs, viņš nebūs kristāls, viņš būs dzīves koks. Un ziniet, viņš dzīvo nevis tāpēc, tas ir, ko es gribu sacīt, ka viņš ir perfekts. Bet viņš dzīvo tāpēc, ka ir perfekta vieta, kurā viņš var dzīvot, kurā viņš var augt. Un tas ir, ko meditācija mums iemāca. Viņi mums iemāca to, ka es sēžu neperfekts, es sēžu ar, visām savām, ar visiem saviem monstriem, un man tur nāk astēnie un ne tikai, un ēd mani kopā. Un es domāju, ko man darīt ar to visu? Es tur sakārtoju pirmo centru, trešies un ceturtais jau izgājis no ierindas. Ko man darīt ar to visu? Un pēdējā konsekvencē es saprotu, tas labākais, ko es varu darīt, ir, ka šajā brīdī, es mācos uzticēties šai Dieva klātbūtnē. Mana vieta pasaulē
ir pamatota Dieva žēlstībā. Tur ir tas punkts, kas mani atbrīvo no bailēm un no panikas, un es saprotu, ka mana dzīve kļūst iespējama. Dzīve ir iespējama arī tādiem savādiem, daudzslāņainiem, pretrunīgiem radījumiem, kādi esam mēs. Cilvēkam būt nav viegli, bet tas ir ļoti interesanti. Un meditācija mums ļauj to piedzīvot un iemācīties. Mīļie draugi, meditācijā mēs atzīstam to, kas ir. Mēs dodam tam telpu. Un tikai tad, kad mēs esam devuši tam daudz telpas, tikai tad mēs varam sākt domāt, ko ar to darīt. Un tāpēc mēs šeit meditējam. Mēs runājam par sevis iepazīšanas ceļu. Un šis ceļš ir vienlaikus sevis pazīšanas ceļš, un vienlaikus tas ir tas ceļš, kurā mēs tiekam mainīti, pārveidot un atjaunoti. Nu, tik daudz kaut kādas piezīmes no manas puses, bet es pieņemu, ka ir kādi jautājumi gan pie šodienas tēmas, gan arī pie varbūt kādām vēl iepriekšējām. Es gribētu tiešām mazliet noapaļoties, un esam daudz un dažādi runājuši par šo visu. Atvainojos, ja kāds gaidīja trīs soļu metodi, ar kurām atbrīvoties no visām savām problēmām. Tur jums tad jāmeklē kāds cits gudrāks vai savādāks cilvēks. Bet varbūt kādi jautājumi, komentāri? Jā, droši. Es, nu, jūs jau atbildat. Es domāju visu to labāko, jo Bībele mums māca vienu ļoti svarīgu atziņu, ka tas, kā mēs jūtamies, tas, kas mēs pat patiesībā zināmā mērā esam, ir mūsu attiecību tīkls un mūsu līdzšinējo attiecību summa. Un tā ir pilnīga taisnība, ka jūs saprotat arī, lai cik mums būtu aizsargu mehānismi, lai cik mēs tur būtu ar visādām pārnesēm un sazinu, ko tur visi apkrauti un apgrūtināt savas attiecības. Vienalga, faktiski tās pārneses viss ir to neveiksmīgo iepriekšējo attiecību dēļ. Un tas nozīmē, ka faktiski jums ir pilnīga taisnība. Nav cita labāka ceļa, kā šī te komunikācija ar otru cilvēku. Un, protams, jums ir pilnīga taisnība, ka, ja mēs skatāmies uz tādu itsevišķu cilvēcisko līmeni, tad skaidru un gaišu, jā, saruna ar otru cilvēku, spēja viņam izstāstīt savas lietas, dabūt no viņa akceptu, ka tu drīksti būt tāds, kāds tu esi, un ar visām savām dīvainajām lietām. Tas nekas, ka viņas tevī ir. Jautājums ir, ko tu ar viņam dari? Tev gribās, tur nezinu, visu pasauli buļ pie tavām kājām. Nu, ļoti labi, ka tev gribās. Jautājums ir, vai neko tu dari ar to visu? Tas ir tas tās. Ja tu vari kādam to izstāstīt, tas varbūt ārkārtīgi dziedinoši, jo mēs skatāmies uz sevi caur citu acīm. Un tas nozīmē, ka jā, mums ir ļoti viegli pieņemt sevi, ja kāds cits mums arī palīdz to. Skaidrs. Un tādā ziņā, jā, nu es varbūt šo aspektu neizcēlu šovakar. Bet par cik mēs runājam par šīm kaislībām tajā nevis tik daudz attiecību samiežģījumu līmenī, tādā nozīmē, kā piemēram, nu tur, teiksim, psihodinamiskā skola mums stāsta, ka ļoti daudz lietas, kuras šobrīd mūs nomoc, ir mūsu pagātnes pieredzes sekas. Tad, ja jūs sakojat līdzi tam mocītāju un veselas kaislību konceptam, tad mēs šeit runājam par bioloģiskām konstantēm. Mēs šeit runājam par to, kas ir visos cilvēkos. Mehānismi, kas ir visos cilvēkos. Un šo savu bāzisko struktūru pieņemt nav iespējams bez tā, ka tu arī, teiksim tā, līdzās psihoterapijai, ka tu arī cita starpā mācies vienkārši būt ar sevi. Tu mācies redzēt, pazīt pats sevi. Veltī laiku tam, lai ieskatītos tajā mirklī, kurā tu esi un savās dvēseles sajūtās un procesos. Ja? Tā kā, bet paldies, jā, protams, neapšaubām, tā ir ļoti, ļoti nozīmīga un palīdzoša lieta. Jā. Pansevīgiem 9.
Jā. Tātad esam ļoti uzmanīgi. Pontas Evagrīs. Viņam ir divi teksti. Vienā viņš runā par deviņām kaislībām, otrā viņš runā par astoņām kaislībām. No jā, logizmoj. Pontas Evagrīs tiek vēlāk reducēts, pārstrādāts, moralizēts, un finālā mēs nonākam pie septiņiem nāves grēkiem. Kas ir kaut kas pavisam cits. Viņš ir balstīts uz Pontas Evagrī, bet tas ir kaut kas pavisam cits. Un es sacītu, ka tas atbilstošākais slinkumam, ja bija jautājums par slinkumu, tad atbilstošākais tajā Pontas Evagrī klasifikācijā vai mūsu klasifikācijā bija šis rotaļīgums. Respektīvi tā ideja, ka tev negribās palikt pie kaut kā viena. Tādā nozīmē slinkums. Tas slinkums jau nav tajā, ka tu obligāti sēdi un neko nedari. Tas slinkums nozīmē, ka tu klīsti apkārt, ka tu nevari nokoncentrēties, tu sāc, un tad tu pamet. Bet esiet ļoti uzmanīgi, tās ir dažādas sistēmas. Un tas, ko es izdarīju šo lekciju kursa ietvarā, es vienkārši mēģināju Pontas Evagrī salikt kopā ar šobrīdējo izpratni par tām dziņām, kas mājo cilvēkā. Atceraties sākumā sacīju, ka mēs neskaitam vairs divas, bet vairāk šīs dziņas. Un mēs redzam, ka tur ir tiešas paralēles, tātad tās tiešām ir konstantas mūsos, un šovakar es vēl pieliku jums klāt. Jā, atkal septītnieks tur parādās, šos te enerģētiskos centrus, kas savukārt ir austrumiem. Bet tas ir vienkārši stāsts par to, ka visi saprot, ka stāsts ir pa vienu to pašu, ka mūsu dvēsele nav neitrāla pret mums, tāpat kā ķermenis. Mēs nevaldam simtprocentīgi par ķermeni. Ja ķermenī viss ir kārtībā, tad mēs darbojamies vienkārši. Mēs dzīvojam, viņš mums netraucē, mēs viņu nepamanam. Ja ķermenī kaut kas nav kārtībā, mēs konstatējam, ka mums ir problēma viņu ietekmēt. Ja? Un mēs pēkšņi saprotam, ups, viņš nav mūsu kontrolē. Viņš dzīvo kaut kādu savu dzīvi. Mēs viņu varam tikai netiešā veidā ietekmēt. Mēs varam mēģināt uzminēt, kas viņam nav kārtībā. Tieši tāpat tas ir ar mūsu dvēseli. Viņi sāk sāpēt, un tas nav tā, ka es tagad vienkārši saņemšos un viss būs labi. Tas nav tā. Bet jūs gribētu jautāt kaut ko. Jā, nu tas ir labs jautājums, kā un ko mēs varam kā kristieši sacīt par to, kā mēs varam ietekmēt šīs mūsu dvēseles procesus un smalkās lietas no ārpuses. Nekā jauna, jums nepateikšu. Ietekmēt mēs to varam. Tikai atkal tā lieta ir apvīta ar visādiem skaistiem mītiem un stāstiem un pasakām, kuras faktiski mums vēl vairāk mūs suģestē, un vēl vairāk mums, teiksim, rada visādas emocijas un būtībā sagatavo tieši kā reizi šai ietekmēšanai un ietekmēji. Ietekmēt mēs varam, un tas galvenais veids ir caur vārdu un garu, Bībeles sacītu. Proti, respektīvi, tu vari ļoti ietekmēt cilvēku caur to, ko tu viņam pasaki, un kā tu viņam to pasaki, tu vari izraisīt viņā ļoti liels kustības, tāpēc, ka tas viņam ļoti svarīgi. Un kādreiz tu vari ietekmēt cilvēku vienkārši ar klātbūtni, vienkārši ar to, kāds tu esi viņa klātbūtnē, kāds tu esi viņa tūmā, jo mēs nolasam visu to lietu. Un ja jūs sakojat līdzi, tad teiksim, mūsu dažas no šiem te ziņām tieši uz to, par to arī atbild, vai ne, ka viņas visu laiku ir tās, kas mūs uztur kontekstā ar citiem cilvēkiem un to, ko citi par mums domā un saka. Bet, kas attiecās uz lāstiem un tam līdzīgām lietām, es tomēr pieturos pie senbaznīcas lielās un galvenās mācības, kas saka sakojošu lietu, ka mēs kā kristīgi cilvēki nekad nedrīkstam aiziet prom no mūsu ticības un atgriezties atpakaļ tādā ļoti maģiskā un primitīvā domāšanas veidā. Mums ir jāsaprot, ka mums ir jāizdara tomēr, nu kā kristīgiem cilvēkiem, mums ir jāizdara izvēle. Vai nu mēs sakam, ka ir Dievs? Un tad patiešām viņš ir. Un tad patiešām viņš ir tas, kas nosaka, kas ar mums notiek. Un caur viņu un viņā mēs atrodam savu pamatu un spēku un aizsardzību un vispārējo. Jeb arī mēs sakam, Dievs nav vai Dievs ir kaut kāds viens no elementiem lielās, skaistā, sarežģītā audeklā. Un tad mēs sākam paši atrokam piedurknes, tad viens burās, otrs burās pretī. Un tad kurš beigās notic, ka viņš ir spēcīgāks, tas arī gūst virsroku.
Jā. Paldies, jā, protams. Ja tāds bija jautājums, tad es simtprocentīgi atbalstu. Jā. Faktiski tas tieši tā arī ir. Jā. Atkal senā kristīgā valoda sacīja tā, velns var tevi ietekmēt tikai tad, ja tu viņam dod iespēju. Tad viņa, tevī jābūt ir tai stīgai, lai viņa norezonētu. Tu nospied taustiņu uz klavieres un tevī sāk kaut kas skanēt. Tas ir tāpēc, ka norezonē vienkārši kaut kas. Jā, precīzi, tieši tā. Tas ir tas mehānisms. Es neesmu tik vien virzien domās par šo lietu, ka tikai, nu, ka visu slimību cēlonis ir garīgs. Nu, tādā nozīmē kaut kāds psiholoģis. Es būtu tomēr mazliet uzmanīgs no šādiem apgalvojumiem. Tā vienkāršā iemesla dēļ, kad jautājums tad ir, nu, bet bet kas tad to garīgo nosaka? Nu, kas tad tas ir? Un saprotat, tas garīgais jau arī būs summa. No tā, kā es jūtos, no tā, kādā fizikālā realitātē es esmu. Ja? Tā kā es teiktu, ka tā ir tāda nepārtraukta mijiedarbība. Un, piemēram, ir ļoti daudz slimības, kuru cēloņi ir ļoti fizikāli. Ļoti, ļoti fizikāli. Nu, varbūt mēs ar savu, teiksim, kaut kādu garīgo nostāju varam, piemēram, kāpināt vai mazināt stresa līmeni sevi, attiecīgi tur kaut kas mums mainās, kā mēs rieģēsim uz lietām. Skaidrs, bet ir ļoti daudz slimības, kurām ļoti izteikti fizikāli cēloņi. Mēs esam vienots veselums, mēs nevaram nodalīt šīs lietas. Bet jums ir zinām taisnība, jā, ka parasti mūsu dvēseles ļoti smalkos veidos jūt vēl pirms īstenībā visām lietām. Viņas jūt, ka kaut kas ar mums nav kārtībā. Jā? Un tāpēc esiet uzmanīgi, piemēram, vai depresija izraisa noteiktu slimību. Ja vienkārši depresija ir pirmais noteikti slimības simptoms, kamēr mēs viņu vēl nevienā aparātā nevaram redzēt, vispirms ir šī sajūta sliktā. Tātad vai tas ir sekas, vai tas ir cēlonis, lai nu tur speciālisti meklē un runā, es neesmu mediķis. Draugi, paldies par jūsu pacietību. Mēs meditēsim.